Pastāvīgā snikšana pēdējās nedēļās Vidzemē sagādājusi daudz darba gan valsts ceļu uzturētājiem, gan pašvaldībām, gan privātpersonām. Noturīgā gaisa temperatūra zem nulles nodrošina sniega segas ilgstošu saglabāšanos, bet pēc katras jaunas snikšanas reizes maksimāli pieejamais tehnikas vienību skaits pēc noteikta algoritma dodas nodrošināt apmierinošus braukšanas apstākļus uz autoceļiem, ielām un lauku ceļiem. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Valmieras brigāžu atbalsta centra vadītājs Voldemārs Kokorēvičs uzskata, ka šobrīd piekļuva izsaukuma vietām ir normāla, problēmas sagādā vien daudz dzīvokļu māju pagalmu šaurība. Braukšanas apstākļi ir smagi, grūti, bet nu nekas dramatisks. Nekas nav savādāks kā citās ziemās. Un, patreiz ir tā, ka sniegs ir tomēr irdens, atkušņi nav bijuši, lai arī tā sniega sega ir pabieza, bet nu, kaut kā uz priekšu tiekam. Grūtāk varbūt ir arī pilsētās, kur it kā ielas tīra, bet mazās ieliņas kļūst arvien šaurākas un diezgan grūti izmainīties, tur nu, jābrauc uzmanīgāk, prātīgāk, bet teiks tā, ka tas mūsu tā kā operatīvitāti nu, nav iespaidojis. Apstiprinātie NMPD noteikumi paredz, ja ceļš nav iztīrīts, ārstniecības personālam jādodas pie pacienta kājām līdz pat 3 km attālumā. Savukārt, ja dienesta auto iestieg sniegā, tam palīgā dodas valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta ekipāža. Visas lielākās grūtības rada tieši šīs lauku viensētas, kuras ir dziļi mežos laukos, kur arī, pieņemsim tagad, koki. Sniegs uz kokiem ir, un tas rāda grūtības, koki noliekušies no sniega, un arī visi ceļi nav iztīrīti, un ir problēmas piekļūt. Glābšanas dienestu pārstāvji uzsver, ka lauku ceļu sniega apakškārta ir cieta, savukārt ceļu virsējo daļu klāj viegls sniegs. Šobrīd braukšanas apstākļi ir apmierinoši, tomēr, kad izkusīs sniega apakšējā kārta, situācija mainīsies un ceļus izbraukt kļūs sarežģītāk. Cēsu novada pašvaldības atbildīgie darbinieki analizē laika apstākļus un ceļu stāvokli diennakts režīmā. Tīrīšanas darbus uzsāk uzreiz pēc snikšanas beigām. Darbi notiek pēc viena algoritma. Pašvaldībai, protams, ir liels izaicinājums, jo vienlaicīgi ir jānotīra ļoti liela apjomi. Un, protams, ir jāizvērtē optimālās iespējas, cik var ārpakalpojumā saņemt sniega tīrīšanas pakalpojumu, cik mēs spējam paši. Un, protams, nu, vidēji tas ir tādam nu, normālam snikšanas līmenim. Ja ir tad mazliet ekstremālāka apstākļa, tad, protams, sanāk, ka iedzīvotājiem ir mazliet jāpaciešās. Autovadītāji sociālajos tīklos, kā arī klātienes sarunās, nereti neslēpj sašutumu par ceļu stāvokli un to uzturētāju darba kvalitāti. Viens no pārmetumiem – darbs nav paveikts rūpīgi, kas apdraud satiksmes drošību. Vadītāji jau attieksmi pret kā tādu to tīrīšanu. Es saprotu, ka grib ietaupīt degvielu, lāps un nenolaiž līdz galam, vai nobrauc tikai vienu reizi pa joslu, ja, kad, un ceļš tiek sašaurināts jau mākslīgi. Un ja nākošā dienā mums būs salna, faktiski tur jau būs grūtības jau iztirīt, tad līdz ar to varbūt vienkārši uzreiz tas ceļš jānauti ir perfekti. Nu, ne jau tādā ziņā perfekti, ka viņam jābūt glūdam, bet nu, tas sniega viņš jānotir nost, un lai tiešām redzētu tās ceļa robežas, nevis viņu mākslīgi sašaurināt, kur faktiski arī pēc tam rodās bīstamības attieksmē. Ja, jo arī brauc pretī lielas mašīnas un pie izmainīšanās arī var būt notikt arī ceļu satiksmes negadījums, jo arī vairāki gadījumi, ko es arī pats redzēju, ka faktiski mašīnas izvairoties, nu, samainoties ar lielām mašīnām, ir spiesti iebraukt iekšā tuvāk ceļa malai, kur faktiski reāli iebrauc iekšā sniega kupanā un viņi ievelk iekšā reāli, ja, jo ceļš nav iztīrīts. Kārtīgi. Nu, līdz ar to tas ir jautājums, attieksmes jautājums. Laika prognoze liecina, ka pastāvīga gaisa temperatūra -2 līdz -9 grādu robežās Vidzemē saglabāsies līdz šīs nedēļas beigām. Tāpat brīžiem iespējama snikšana. Krišjānis Kļaviņš, Reinis Žagariņš, RTV.